Vai kādam no jums garšo skābs alus? Man ne pārāk. Nē, esmu liels fans par skābajiem sour ale'iem. Bet, jā, pamēģini taču ir. Nevar tā, ka visi mūži nodzīvos un nepagaršos sour ale'us. Tāpēc vērsim vaļā šo ļoti interesanto Diefmans sour ale'u. 8% alkohola, kā jau vienmēr beļģiem patīk močīt kārtīgi pa trubām. Mēģināsim. Krāsa ir tik ļoti brūna, ka cauriem uz nespīd. Putiņas pavisam mazas, krāsa ļoti, ļoti tumši brūna. Smaržā, lai smaržā tur daudz un viss kaut kas notiek. Tirši noteikti, vai jāņogas, kaut kas no skābajiem, no sarkanajiem skābajiem. Bet, viņš nesmaršo skābi. Viņš drīzāk salds skābi smaržo. Ļoti sarežģītā garšas uzbūve. Ļoti, tur tik daudz, kas iekšā notiek. Bet, nu jā, nav super skāps. Garšīgi pat teikšu. Viņš tā kā iet pa vilnītim. No sākuma koža mēlē gāzējums ar skābumu. Pēc tam nāk rūgtumiņš, un pēc tam nāk bišķiņas sīvums. Un pēc tam atkal paliek salds un gribas iedzert vēl. Ja jāsaka būtu salīdzinājumā tādā tīri tupā valodā, tad šis alus noteikti klasiskā izteiksme negaršo pēc alus. Viņš vairāk garšo pēc gāzēta jāņogu vīna skāba. Man šis vairāk laikam asociētos cert vasarā, jo viņam ir tik nenormāli patīkams skābums. Un tā tomēr vasarīga noskaņa. Šis būtu ideāli pie garas ēdieniem, pie šašlika dārzā. Šis būtu fantastiski kopā ar kaut kādu cūgaļu. Šis nav tīrs lambika alus. Viņš arī neskaitās kā lambika, šis skaitās kā sour ale, bet viņam bāze ir aptuveni tāda pat kā veidot lambikas. Kopā tiek sajaukt vairāk jāli nogatināts, viņš tiek veselu gadu. Un paliek viņš labāk tikai ar laiku un laiku, tāpēc arī uz etiķetes aizmugurē ir rakstīts, ka derīguma termiņš šim alum ir tuvākie laikam 10 gadi. Šis alus ir labs veids, kā iepazīt lambikus tuvāk lambikiem pa vienu soli, jo iekrist uzreiz lambikos ir ļoti grūti. It sevišķi, ja nekad mūžā viņus neesi dzēris. Tāpēc, ja jūs esat gatavi piedzīvojami ar lambikaliem, pagaršo kaut ko, kas tavām garšas kārbiņām uzliekas uzsprāt, noteikti pamēģiniet Leafmans, dodoties uz alus tirgu, atrodot šo skaisto mazo pudelīti un vedot viņu mājās. Alus ir patīkami atsvaidzinošs, skāps, bet ar mēru nav tā, ka hēdī sprākst atsārā. Ir okei, var. Var dzert, baudīt. Kaut kas savādāks, kaut kas neierasts latviešiem noteikti. Tāpēc tie, kuri drosmīgi, tie, kuri vēlas kaut ko pamēģināt, kaut ko jaunu, šis ir jāņem. Un kā vienmēr, paldies, ka skatījāties!